Esmu Valdis Vanadziņš, maģistra programmas turisma strateģiskā vadība absolvents. Un šī ir vieta, kur es vadu Pullman Riga Uptown viesnīca. Turisma bizness ir mana kaislība, tāpēc izvēle par labu šeit studiju programmai bija likumsakarīga. Sākot strādāt viesnīcā un ejot pa karjeras kāpnēm, es sapratu, ka ir nepieciešams arvien vairāk izglītoties, arvien vairāk iegūt zināšanas par šo te jomu. Tāpēc tā bija labākā izvēle, ko Latvijā varēja apgūt. Viesnīcas vadība nereti ir kā sacensība ar dienas ritējumu, pulksteni un kalendāru. Jo kas netiek izdarīts šodien, var netikt sasniegts vairs nekad, jo tā diena būs pagājusi un istabas numurs nebūs pārdots. Tāpēc ir super svarīgi to visu darīt savlaicīgi, plānojot un pielietojot to stratēģiju, lai īstenotu savu mērķi. Studiju programmai ir piešķirta prestižās ANO Pasaules turisma organizācijas TEDCO akreditācija uz maksimālo laiku 4 gadiem. Studiju ilgums no 1,5 līdz 2 gadiem atkarībā no tā, kāda ir iepriekšējā izglītība. Absolvējot, tu iegūsi profesionālā maģistra grādu uzņēmējdarbībā MBA, kā arī kvalifikāciju uzņēmuma un iestāžu vadītājs. Studijas notiek neklātienē un tas nozīmē, ka varēsi ērti apvienot studijas un pilnas slodzes darbu. Uzzini vairāk www.turība.lv.